Tu piedzīvosi Dieva godību, piedzīvosi visu no Dieva. Šis vārds ir tev kā apstiprinājums. Tu skaties uz saviem apstākļiem, uz situāciju un saki, ka nekur neredzi Dieva godību. Tu pat nezini, kā Dievs to izdarīs. Kaut kas notika un tu zaudēji drosmi un brīnies, vai piedzīvosi Dieva godību. Tu ilgojies, vēlies to, ko Dievs tev ir teicis. Kad tu redzēsi to, ko Dievs teica, tas būs grezni, slaveni, krāšņi. Tev ir jāiet ticībā, ne redzēšanā. Tev jāzina un jāsaprot, ka Dievs nav cilvēks, kas melotu, vai arī būtu, kas jānožēlo. Dievs parādīsies priekš tevis. 1. ķēniņu 10, 1-13. Un kad Sābas ķēniņiene dzirdēja Salamana slavu, kas tam rādās tā kunga vārdam uzceltā nama dēļ, tad tā nāca viņu pārbaudīt ar mīklām. Un viņa nonāca Jeruzālēmē ar ļoti daudziem pavadoņiem, ar kamieļiem, kas nesa balzāmu un ļoti daudz zelta un dārgakmeņu. Un viņa nāca pie Salamana un sacīja viņam itin visu, kas viņai bija uz sirds. Un Salamans atbildēja uz visiem viņas jautājumiem, ķēniņam nebija nekā apslēpta, ko viņš tai nebūtu izskaidrojis. Dievs atbildēs uz visiem taviem jautājumiem. Tu brīnies par daudzām lietām ar noteiktiem cilvēkiem, varbūt tas ir vīrs, draugi, ģimenes locekļi, tev ir jautājumi par viņiem, un tu Dievam saki, kad uz maniem jautājumiem tiks atbildēts, slēptās lietas tiks atklātas. Un Sābas ķēniņiene skatīja gan visu Salamana gudrību, gan arī namu, ko viņš bija uzcēlis. Tev aizrausies elpa par to, ko Dievs tev parādīs, par to, ko Dievs darīs tavā dzīvē. Pierādījumi liks elpai aizrauties. Un viņa ēdienus uz viņa galda un viņa kalpu mītnes un viņa kalpotāju stāju un viņa tērpus arī dzērienu pasniegšanas veidu un viņa dedzināmos upurus, kādus viņš upurēja tā kunga namā, un viņai aiz izbrīna aizrāvās elpa. Un viņa sacīja ķēniņam, paties bija tas vārds, kādu es savā zemē dzirdēju gan par taviem darbiem, gan par tavu gudrību. Kādai no jums tavs vīrs ir ķēniņš, tagad tas tā neizskatās. Viņš tā nejūtās. Dievs saka, ka viņš, tavs vīrs, ir ķēniņš. Tavs vīrs tevi šokēs ar visu, ko Dievs darīs viņu dzīvē. Un caur viņu tu esi karaliene. Dievs darīs radikālu transformāciju viņā, kas tevi pārsteigs un šokēs tevi. Jūs abi slavēsiet Dievu. Un tomēr es šim vārdam negribēju ticēt, tiekams es pati nācu un apskatīju savām acīm, un arī pusi vēl es nezināju. Tava gudrība un labklājība pārsniedz visu, ko biju dzirdējusi. Svētīgi ir tavi vīri un svētīgi ir tavi kalpotāji, kas ikdienas stāv tavā priekšā, tie, kuri dzird tavu gudrību, lai slavēts ir tas kungs tavs Dievs, kam lapaticies tevi uzcelt uz Izrēla troņa, savas mūžīgās mīlestības dēļ pret Izrēlu un kas tevi cēlis par ķēniņu, lai tu darītu tiesu un taisnību. Un viņa iedeva ķēniņam 120 talentu zelta un balzamu lielā vairumā un dārgakmeņus. Neviens tik daudz balzāmu nekad vairs neatnesa, cik Sābas ķēniņiene bija iedevusi Salamanam. Viņa bija tik pārsteigta, ka deva daudz dāvanu, jo piedzīvojusi Dieva labvēlību, Dieva godību, tu to piedzīvosi. Joēla 4. nodaļā sods pret ienaidnieka nometni, par tiem sods, kas vajāja tevi un tavus mīļos. Joēla 4, 1-3. Jo redzi tais dienās un tai pašā laikā, kad es likšu griezties atpakaļ Jūdas un Jeruzālemes trimdniekiem, es sapulcināšu vienvietu visas tautas, novedīšu viņas Jošafata ielajā un sākušu ar tām, viņām tur tiesāties, manas tautas un manas mantojuma tiesas Izraēla dēļ, jo viņas ir izkaisījušas manu tautu, citu tautu starpā, sadalījušas gabalos mana paša zemi un metušas kauliņus par manas tautas likteni. Viņas arī aizdevušās projām manas tautas zēnus samaksai par prieka meitām un pārdevušas manas tautas meitenes par vīnu, ko pēc tam nodzērušas. Dievs sodīs par to, ka darīja pāri viņa cilvēkiem, Dieva īpašajiem īpašumiem. Dievs runā par sodu. Dievs kādu sodīs un kādu svētīs. Dzīvo dzīvi tā, ka nožēlo sliktās lietas. Hozejas 3.
Hozeja atguva savu sievu, notiks tava mīļotā izpirkšana. Hozeja 3:1. Un tas kungs sacīja man, ej vēlreiz un iemīli precētu sievu, kas ir cita mīļākā un kas pārkāpj laulību, tāpat kā tas kungs mīl Izraēla bērnus, kaut viņi labāk piegriež citiem dieviem un mīl šiem dieviem ziedojumam domātos rozīņu raušus. Tu aizgāji no sava vīra, no apstākļiem, no laulības, un Dievs teica, ka tas ir tavs vīrs. Dievs saka, ej atpakaļ un mīli viņu, atkal, mēģini vēlreiz. Tas parāda, ka Dievs joprojām viņu mīl, šo Izrēlu, un ejot atpakaļ, tas viņam parādīs, ka Dievs viņu mīl. Tā ir radikāla paklausība. Dievs aicina tevi mīlēt kādu, kuru ir izaicinājums mīlēt. Dievs aicina tevi būt nelokāmai šajā situācijā, kura izskatās kā akmens, pat ja izskatās, ka nezini, ko piedzīvosi. Dievs saka, ej atpakaļ un mīli šo cilvēku, jo tas ilustrēs mīlestību pret Izrēlu, šo personu. Dievs zina, ka šis cilvēks ir dumpīgs, kalpo citiem dieviem. Dievs zina, ko viņš dara, kā viņš dzīvo, Dievs redz. Dievs zina sākumu un beigas. Dievs Hozejam lika atpirkt savu prostitūtas sievu atpakaļ un mīlēt viņu. Dievs grib, lai tu esi paklausīga tam. Neklausies cilvēkus, neklausies savu miesu. Dažreiz vajag laiku un vajag atdalīties, bet Dievs saka, ej atpakaļ un mīli šo cilvēku. Nedari to, ja Dievs tev nav līdzis to darīt, lai šī ziņa ir kā apstiprinājums. 2. pants. Es iegūvu viņu par 50 sudraba gabaliem un par 1,5 sieka miežu. Tad es viņai teicu, paliec pie manis kā mana vienīgā ilgu laiku, atturies no netiklības un nepiedari nevienam citam. Vīram, tad arī es būšu pret tevi kā tavējais un tomēr būšu atturīgs. Jo ilgu laiku Izraēla bērni būs bez ķēniņu un pārvaldniekiem, bez kaujamiem upuriem un bez altāra, bez efoda, bez terafīma. Bet paklausies šo daļu. Rezultāts tavai paklausībai un dodoties atpakaļ mīlēt savu mīļoto. 5. pantā. Pēc tam Izraēla bērni atgriezīsies un meklēs to kungu, savu dievu, un Dāvidu, savu ķēniņu, un bijībā trīsēdami nāks pie tā kunga un pie viņa žēlastības pēdējās dienās. Tad, kad tu atgriezīsies atpakaļ, pēc tam viņš atgriezīsies un meklēs dievu. Tu atgriezīsies pie šīs personas, pie vīra vai pie sievas, tu atgriezīsies laulībā, un tas vadīs viņus atgriezties. Dievs jau tev iepriekš lika atgriezties, kas pravietiski aktivizēja to, ka tu saņemsi atpakaļ to, ko Dievs teica, ka saņemsi atpakaļ, un tas palīdzēs šim otram cilvēkam, pie kura Dievs tevi ved, un dēļ kura stāvi plaisā. Tas radīs ceļu priekš viņa, arī atgriezties atpakaļ. 155 cipars nozīmē krāšņums, aizsegs, godība, mantija. Tu redzēsi un piedzīvosi krāšņumu un Dieva godību. Tu caur šo procesu saņēmi jaunu mantiju, jaunu svaidījumu, jo tu tiki attīrīta. Tu gāji cauri dievišķai attīrīšanai. Cipars 800 nozīmē dievišķa attīrīšana. Šī bija karsta, ugunīga attīrīšana, bet tu izkļūsi ārā. Dievs ir dzirdējis tavu lūgumu, būs dievišķa pārmaiņa. Lūgums nozīmē pieprasīt augstākas instances tiesai atcelt zemākas instances tiesas nolēmumu. Tu izteici lūgšanu debesu tiesai, jo bija spriedums tavai dzīvei. Tas varbūt bija garīgs spriedums, varbūt kaut kas notika un lietas šķiet, ka beidzās un ir iecirstas akmenī. Dievs saka, ka dzirdēja tavu lūgumu. Debesu tiesa tevi dzirdēja. Dievs pārskatīs tavu lietu, jo tu iesniedzi lūgumu debesu tiesai. Dievs pārsūdzēs spriedumu tieši priekš tevis. Būs dievišķa pārmaiņa, un taviem apstākļiem būs atšķirīgs iznākums. Dieva godība. 155 cipars nozīmē krāšņums, godība, mantija. Spēka pārcelšana. Elīse saņēma spēku no Elija, saņēma viņa svaidījumu. Tev būs spēks, kas pāries uz tevi, iespējams tu būsi līderis jaunajai asinslīnijai. Varbūt tu pārņem kaut ko, vai tas ir garīgi, vai tie ir apstākļi.
Šis cilvēks zina, ko dara, un centās paņemt to, kas pieder tev. Ir kāds, kas tavā dzīvē, vai bija tavā dzīvē, kurš neizturas taisnīgi pret tevi. Varbūt tu domā, ka viņš ir nevainīgs. Dievs saka, ka viņš zina, ko dara. Viņam ir problēmas. Dievs atjaunoja tevi, atjaunos tavu laulību, un lai arī ko šis cilvēks tev nodarīja, lai arī kāds apjukums izraisīts. Dievs saka, nāc, saliksim visu kopā. Vīrietis ir bēdīgs. Cipars 755 nozīmē galda meistars, tas, kurš pārvalda svētkus, īpaši kāzu mielastu. Jēzus savu pirmo brīnumu izdarīja tieši kāzās, ūdeni pārvērta vīnā. Tas var būt apstiprinājums tavai laulības atjaunošanai, tavam vīram. Tu un tavs vīrs ejat cauri kristībām, ejot cauri transformācijai. Tā ir kristība svētajā garā. Tu piedzīvosi visu Dieva godību. Tu to piedzīvosi. Ej atpakaļ un mīli savu mīļoto. Ej atpakaļ, kā Dievs vada. Ja šis vārds ir tev un tas ir apstiprinājums, ka Dievs tevi sūta, ka tev ir jāiet atpakaļ, vai varbūt emocionāli pievienot sevi, jo sevi emocionāli atvienoji. Ne tāpēc, ka nemīli vairs, bet tu nonāci punktā, atkal tas pats. Dievs saka, hei, mīli viņu atkal, viņš atgriezīsies pie Dieva, un Dievs jūs abus svētīs.